Latvijas Bankas ikgadējā iedzīvotāju aptaujā par Latvijas gada monētu 2012 atzīts pagājušā gadā atkārtoti nokaltais mākslinieka Riharda Zariņa sudram pieslatnieks. Šī monēta jau kā augstas provis un kaluma kvalitātes jubilejas monēta tika izlaista pērn sagaidot Centrālās bankas un Lata 90 gadus. Sudram pieslatnieku kopējā tirāža bija 10 000 monētu, kas tika strauji izpirktas. Atjaunotā Lata 20 gadu jubilejai veltīto pasākumu ietvaros Latvijas Banka iedzīvotājs lūdz arī izteikt viedokli par visām atjaunotā Lata jubilejas un piemiņas monētām, rīkojot aptauju Mana monēta. No pašiem pirmsākumiem jau pamatā bija svarīgi, lai Lats ir sižetiski interesants un lai tikpat svarīgi bija, lai Lats būtu mākslas darbs. Un man liekas, kad sākot ar šiem pirmajiem latiem, es teikšu arī ieskaitot papīra naudu, ja, un tālāk jau, protams, turpinot visu šo te 20 gadus kaļoti šīs te jubilejas un piemiņas monētas, praktiski pa katru monētu ir savs stāsts. Iedzīvotājs no 92 Latvijas jubilejas un piemiņas monētām visvairāk uzrunājas dzintara monēta, tā aptaujā minēta visbiežāk. Šīs monētas autors ir mākslinieks Aigars Bikša. Savukārt ekspertu grupas aptaujā no 20 gadu laikā kaltajām Lata jubilejas un piemiņas monētām par neparastāko jeb pārsteigumu monētu atzīta Gunāra Cīlīša un Jāņa Strupuļa veidotā monēta Millennium. Bet par mākslinieciski augstvērtīgāko monētu jeb iedvesmas monētu eksperti atzinuši Latvijas monētu, kuras autors ir Teodors Zaļkāns, bet ģipša modeli kalšanai pēc autora veidojuma sagatavojusi Ligita Franckeviča. Process ir tāds, kad ir palielināts izmērs, teiksim, uz 20 centimetriem, un latu, ja mēs zinām, ja, 20 centimetru diametrā, ja veidojums no plastelīna, tad liek, lai ģipsi virsū, tad piestrādā ģipsi, tad piestrādā pozitīvajā, ja, un ārkārtīgā precizitāte jābūt, kādas ir kaltuves prasības, tur tie milimetri simtdaļās tiek rēķināti, visi dažādi tie augstumi, ja, minimālie, maksimālie, un tā tālāk arī burtiem, katram cits un tā, nu, un pēc tam, kad viss ir gatavs, tad atdod viņu tehniski samazina. Kopš Lata atjaunošanas Latvijas Banka izlaidusi 92 jubilejas un piemiņas monētas, kas pēc formas ir nauda, bet pēc būtības miniatūras mākslas darbs veltīts Latvijas vērtībām, notikumiem, panākumiem, cilvēkiem, mūsu kultūras zīmēm.